Re, viss ēters ir te! Inflācija ir izaicinājums visām Eiropas valstīm. Valdības ar to cīnās gan ar pabalstiem, gan arī ar nodokļu samazināšanu vai atcelšanu. Starptautiskā investīciju banka Goldman Sachs brīdinājusi, ka inflācija Lielbritānijā nākamgad var sasniegt pat 22%, pateicoties enerģijas cenu kāpumam. Iedzīvotāju vidū populārs kļuvis teiciens, ka jāizvēlas starp eating or heating, tulkojumā ēšanu vai apkuri. Mēs šoreiz nolēmām pievērsties pārtikas cenām un salīdzināt, cik maksā pārtika Lielbritānijā. To devās skaidrot Ilze Kalve. Lielbritānijā ir vairākas lēto lielveikalu ķēdes ar veikalu skaitu tuvu tūkstotim. Tādēļ atrast vietu, kur iepirkties lētāk, nav sarežģīti. Izvēle ir visai plaša, taču lētākās preces visticamāk būs ar konkrētās veikalu ķēdes zīmolu. Piemēram, 3,4 litri Asda pilnpiena maksā 2 māciņas 15 pences, kas pārēķinot eiro sanāktu 73 centi litrā. 250 gramu paciņu sviesta maksā 1 māciņu 75 pences, tātad 8 eiro 15 centi kilogramā. 2 kilogramu cāļu šķiņķu pārēķinot eiro maksā 2 eiro 50 centi kilogramā, bet 600 gramu cūkaļas karbonādes bez kaula 6 eiro 80 kilogramā. Lielo pstroganavs 400 grami 13 eiro 10 centi kilogramā. Bet olas visizdevīgāk būs pirkt 15 vienā iepakojumā, tad viena ola izmaksās 10 centus. Cukurs pašlaik ir vai nu beidzies, vai nav ielikts plauktā, tam labākā cena ir 76 centi kilogramā. Makaroni maksā 1,98 eiro kilogramā, bet baltmaize 1 eiro 2 centus. Tāda baltmaize, kāda iecienīta Latvijā, Lielbritānijā nav populāra. Arī īsta rupmaize var iegādāties tikai mazajos austrumeiropiešu veikaliņos. Vislētākie kartupeļi ir beigušies, taču var dabūt jaunos kartupeļus par 1 eiro 5 centiem kilogramā. Lētāko paracetamolu var nopirkt par 29 pensiem, kas ir 34 centi. Savukārt tie, kuri vēlas ietaupīt vēl vairāk, var sagaidīt brīdi, kad produkti tiks nocenoti. Jāatzīmē, ka Lielbritānijā lielākajai daļai pārtikas produktu pievienotā vērtības nodokļa nav. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Krolijas, Lielbritānijā.